Re! Viss ēters ir te! Ziemassvētku noskaņa gaismas instalācijās jau daudz vietu kļuvusi par neatņemamu šo svētu tradīciju. Nogrēja šogad īpaši spoži iemirdzas Bētlemes zvaigzne, lielākā vienapjoma dekorācija Baltijas valstīs. Un tieši tāpēc uz sarunu mums šorīt pievienojas gaismas objekta autors, gaismas video dizainers Kristaps Štobis. Labrīt! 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 Nu, laikam jau tomēr mēs varam redzēt šobrīd fonā šo minēto gaismas instalāciju Betlēmes zvaigzni, saukt arī par Ziemassvētku zvaigzni. Kāds tad ir šīs gaismas objekta vēstījums un kā tad tas vispār tapa, Kristam? Jā, man aiz muguras ir redzama Betlēmes zvaigzne. Tas ir mūsu šī gada lielākais veikums. Vēstījums jau kā leģenda vēsturiski vēsta, kad šī zvaigzne norādīja svētajiem ceļu uz Jēzus dzimšanas vietu, tad mēs šo leģendu interpretējam mūsdienīgā veidā šādā gaismas instalācijā, kas vēsta par šo te svarīgāko pasaules, vienu no svarīgākajiem brīžiem, kad ir dzimis Jēzus un norāda uz šo vietu no debesīm krītot zvaigzne, un mēs esam izveidojuši par godu šim iemeslu milzīgu butaforiju svētku dekorācijas veidā, kas redzam man aiz muguru. Protams, ka mums interesē arī dažādi tehniskie parametri, nu, piemēram, cik daudz lampiņu, gaismiņu, cik kilometru garas būtu tās virtenes, ja mēs viņas vienkārši saliktu rindiņā. Droši vien ir vēl citi, teiksim, interesanti fakti, ko pieminēt un iezīmēt. Jā. Tur ir vairāk kā 60 tūkstošu gaismas diožu šajā objektā iestrādātas. Un, ja mēs izliktu viņas garena virzienā, tur ir vairāk kā 6 kilometru šo gaismas vadu. Tas ir vairāk kā 2,5 tonnas kopējās svara, vairāk kā 30 metru horizontālā garumā. Un nu, tad vēl tos parametrus varētu saukt un saukt. Jā, nu izklausās tiešām iespaidīgi. Nu, šis tāds līdz šim jūsu veidotais lielākais, vērienīgākais gaismas objekts. Starp citu, kā vispār to vēl var pārspēt? Vai tādām nākamībai ir vēl kādas citas idejas? Jau padomā, vai tomēr tas vairāk vai mazāk rodas nu, tuvāk tam svētku laikam, kad šīs gaismiņas prasās arvien vairāk? Jā. Protams, šis konkrētais objekts ir mūsu darbības vēsturē December Design. Lielākais radītais un izstrādātais un realizētais, bet tas mums noteikti ir idejas nākotnē un mums noteikti būs nākamajā gadā jauni pārsteigumi un jaunas lietas, ko radīt un idejas jau tiek uzkrātas un mēs uzņēmām visā Latvijā un citur ir, teiksim, mazāk apjomi, bet ne mazāk svarīgi. Gaismas objekti gan Dobelē, gan Rīgas parkos esam, gan Liepājā, gan citās Latvijas pilsētās un arī nedaudz ārpus Latvijas vedam mūsu dekorācijas. Kāds būtu jūsu novēlējums gan visiem gaismas objektu vērotājiem, gan vienkārši visiem mūsu skatītājiem gaidāmajos svētkos? Es novēlētu vairāk gaismas, lai mēs saredzam gaismu sev apkārt un paši sevi un iededzam gaismu un vairāk pozitīvas emocijas, jo gaisma tieši ir vajadzīga mums visiem tik ļoti šajā laikā un to es arī novēlu mums visiem. Paldies, brīnišķīgs vēlējums. To pašu pilnīgi noteikti vēlam arī jums un visai jūsu komandai. Un paldies par šo mirdzošo skaistumu, ko jūs ienesat pilsētās. Lai skaisti svētki! Paldies. Paldies! Kristaps Štobis, gaismas vides dizainers, pievienojas mums uz sarunu, paviesojamies Ogrē, tur Betlēmes zvaigzne.